Anželiku Mariju Zubu. Un viņa uzstāsies ar tēmu pašmotivācija. Īstais brīdis ir tagad, lai rīkotos un veidotu savu nākotnī. Aplausi! Man uzreiz ir jautājums visiem. Vai jūs sapņojat? Paceliet rokas, kurš sapņo. Jā, forši, labi. Un kam sapņi piepildas? Ļoti labi. Man stāsts, es gribu sākt ar to, ka es sāku attīstīties, domāt par nākotni, kad man bija 15. Tagad man ir 20, nē, 19. Un no sapņa es nonācu pie realizēšanas. Un par to es arī gribu iedvesmot citus. Man stāsts ir par to, ka nevajag gaidīt skolas vai universitātes beigas. Ir laiks, lai rīkotos tagad un domāt par nākotni. Kad es biju 15 gadu vecā, man nebija sapratnes par to, ko es gribētu darīt nākotnē, kā rīkoties, ko darīt, kādas ir manas stipras vai vājas puses. Bet tagad es noteikti varu teikt, ka es zinu, ko darīt, un es zinu, kada virzienā virzīties. 4 gadu laikā, ko es darīju savā organizācijā Young Folks, attīstījos, jo es zināju, kur man jāiet, es zināju noteiktus mērķus, ko man jāizdarā. Kā es visu to izdarīju? Vispirms man bija pirmais pasākums, pēc tam pirmais starptautiskais projekts. Tāpat šodien ir mana pirmā tāda mēroga konference, kur es izstājos, bet tas nav par to. Es esmu šeit, jo es esmu dzīves, reāls piemērs, kā mēs strādājam ar jauniešiem. Kādas metodes un instrumenti, ko mēs lietojam ikdienišķā dzīvē. 7 gados, kuros mēs strādājam kopā ar jauniešiem, mēs izveidojam lielu jaunietnes vidi. Un mēs cerējam, ka nākotnē viss būs labi, kā teikts iepriekšējais spīkeris. Jo mēs palīdzam un dodam dažādas iespējas realizēties dažādos virzienos. Un darīt to, ko jaunietnim patīk. Ceļot, es nezinu, saņemt naudas par kaut kādu darbu, kuram tieši viņam patīk. Kā mēs to darām? Tas ir individuāla pieeja katram. Mēs organizējam tikšanas ar jaunietnim, lai uzzinātu tuvāk viņas intereses, viņas iespējas, viņas vēlmes, to, ko īpaši viņām patīk. Viņš var izvēlēties 3 parastas prioritātes, 3 intereses, kur tieši viņš grib attīstīties. Protams, mums visiem ir intereses. Nevar būt tā, ka cilvēkam vispār nav intereses. Par to iet runa. Nevar būt tā, ka tev nav vaļas prieka vai pat ambīcijas. Jā, un atkarīgi no tā, jaunietis var būt piekļautam komandai, aktivitātēm, brīvprātīgā darba. Viss pateicoties jaunietis vidi. Un tālāk viss atkarīgs no iniciatīvas, no vēlmēm, no paša jaunietis. Mums ir 3 ceļi, kā mēs visu attīstījam. Pirmais ceļš, mēs tā kā sākam, tu esi dalībnieks, tagad tev ir iespēja kļūt par brīvprātīgo, uzzināt kaut ko citu no jauniešiem, kas jau ir šeit, mūsu organizācijā, mūsu vietā, mūsu biedrībā. Un, kad tu esi pieslēdzis komandai, tev apmēram, tā kā man bija no 15 līdz 17 gadiem, iespēja izaugt. Realizēties, uzzināt kaut ko no citiem, satikt jaunus draugus, satikt biedrus, nezinu, tie, kas domāja tāpat, ka es. Un tāds ir 400 cilvēki, 20, nezinu, visiem būs iespēja piekļaut kādam. Pēc tam, ja cilvēks ir pietiekami
ambicios, ja jau viņam ir līdera iemaņas, viņš var kaut ko izdomāt pats, mēs viņam piedāvājam atbalstu. Mūsu organizācijai mums ir resursi, cilvēki un telpa, kur jūs varat realizēt projektu, ideju, iniciatīvu un tā tālāk. Un kad jūs, kad jaunietim ir iespēja parādīt visiem savas iemaņas, viņš var realizēt pasākumu, viņš var vadīt projektu un tā tālāk. Ja jaunietis paliek pēc diviem, trim gadiem, viņam nopietni, noteikti būs kādas izmaiņas un pieredzi. Mēs visi, mēs esam atverti visiem. Nav vietas, nav visiem ir vietas, visiem ir iespēja. Un mēs esam atverti. Jā. Un kad ir rezultāti, par ko mēs lepojamies? Katru gadu, katru mirkli, katru minūti ir mūsu komandā. Piemēram, mūsu komandā ir 30 biedrus, 30 dalībniekus. No vecumā no 16 līdz 25. Un mums ir rezultāts, kas ir redzams katrā mūsu darbībā. Pēc projektiem, pēc ietekmi uz sabiedrību. Mums ir jaunieši no dažādām pilsētām. Mēs nopietni esam atverti Rīgā, Liepājā, Daugavpilī, Jelgavā, varbūt Ventspilī būs. Tāpat mēs esam atverti ne tikai Latvijā, bet šogad mēs atveramies Lietuvā. Un tagad mēs esam Viļņi un Klaipēdā. Par to mēs lepojamies, tāpēc, ka mums ir cilvēki, kuri arī grib attīstīties, kuri arī grib kaut ko iemācīties no mums. Un mēs strādājam tāpat ar viņiem ārzemēs. Jā. Un kāpēc es esmu šeit? Tāpēc, ka man ir 19 gadi. Es mācos Rīgas Stradiņu universitāte. Es tagad esmu viena no Young Folks vadītājiem. Es koordinēju projektus, es strādāju ar jauniešiem, es strādāju ar bērniem, es strādāju ar pusaudžiem. Es esmu atbildīga par klubu, par pusaudžu klubu. Un viena svarīga lieta, ka esmu priecīgā, ka 4 gadus atpakaļ es atradu šo iespēju, kur es varu realizēties, attīstīties. Un vēlos, un es ļoti vēlos, lai citiem arī būtu šī iespēja. Paldies!